Re! Viss ēters ir te! Šis ir laiks, kad mazi bērni pēkšņi kļūst pieauguši. Viņi runā kā mammas un tēti, klausās ziņas un apspriež kara gaitu. Un tāda ir 6-gadīgā Vera no Zaporižas. Mēs viņu satikām Rīgas domes izveidotajā bērnu istabā bēgļu centrā bijušajā Rīgas Tehniskās universitātes ēkā. Veras mamma atzīst, ka tieši bēgšana no mājām un kara likusi Verai strauji pieaugt. Tagad meitenīte ir ļoti nikna uz Putinu un, ja tas būtu viņa ziņā, aizsūtītu viņu prom kosmosā. Un ar ģimeni tikās Aija Kīnce. Vēra proč špagatu, jo trenējas mākslas vingrošanā, skaisti zīmē, un vēl viņa katru dienu domā par karu. Es domāju, ka karam, kuru katru brīdi ir jābeidzas, Putinam jābeidz. Visiem karavīriem, kas ir Ukrainā, ir jāiet pie Putina un jāsaka, ka viņš nedrīkst iznīcināt mūsu dzimto pilsētu un ka viņu vajag apturēt, lai viņš padomātu par savu uzvedību un lai viņam vairs nekad neienāktu prātā iznīcināt citas valstis. Ja viņš būtu nolēmis iznīcināt visu planētu, tad es vienkārši pieietu pie viņa un bez liekām sarunām sadotu tā, ka viņš uzlidotu kosmosā un nekad vairs neatgrieztos uz mūsu planētas. Viņa tik runātīga kļuva tieši kara laikā, domā un spriež. Es neko neuzspiežu, tikai stāstu par situāciju, un viņa pati izdara secinājumus. Kad man mamma pateica, ka būs karš, es sāku domāt par karu katru dienu, domāju par savu tēti. Es domāju, ko runāju, un es nemeloju īpaši šādos brīžos, kad ir karš vai kas cits tikpat nopietns. Abu ceļš uz Rīgu nebija viegls un ātrs. Bija baila, kad braucām no Zaporižas, pat bija dzirdami šāvieni, tētis teica noliecies. Dzirdējām sirēnas. Kad lido raķetes, tad ieslēdz trauksmi. Tad gan pie sarkanās gaismas braucām cauri pilsētām. Zaporižjā Vera gāja mākslas vingrošanā un zīmēšanas pulciņā, kā arī bērndārzā gatavojās skolai. Rīgā jau atradusi deju pulciņu un zīmēšanas nodarbības, bet bērndārzā gan pagaidām neesot vietas. Uzzīmēju ābeli ar āboliem un vienu no saviem suņiem Arišu. Man ir trīs suņi, vēl Bruno un Kokos. Bija vēl viens suns, bet tas nomira no vecuma. Uz Latviju Daša ar Veru atbrauc, jo pirms 5 gadiem šur pārcēlušies viņu draugi. Ceram, ka tas viss beigsies, un mēs atgriezīsimies. Beigsies, teicu mammai, ka viss vienmēr beidzas. Vajag cerēt. Aija Kīnce, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.